Diemžēl šovakar Arēnā Rīga ar nedēļas starpību Rīgas Dinamo atzina otro reizi Bratislavas Slovan pārākumu, šovakar piekāpjoties ar rezultātu 1-4. Vienīgos goda vārtus rīdzinieka labā guva Gunārs Skvorcevs. Pretinieka rindās ar diviem vārtu guvumiem izcēlās Mets Murlejs, kurš arī tika atzīts par spēles labāko spēlētāju. Kurios sanāca otrie vārti, kad Jakubs Sedličeks pie saviem vārtiem apmulsa un piespēlēja precīzi piespēli tieši metam uz nūjas un viņam atlika ripu raidīt tukšos vārtos un viņš nekļūdījās. Pēc spēles lūdzām sniegt viņam komentāru par šīm divām uzvarētām spēlēm nedēļas laikā un par šiem viņa gūtajiem vārtiem. Matt, congratulations with the victory during the 1 week, second win over the Dynamo Riga, almost with the same result. You are good prepared only for the Dynamo, the Slovan is good at the moment. Yeah, we've been playing really well since we got the new coach and, you know, we had a bad game up in St. Petersburg, but, you know, they're the best team in the league, so it's understandable, but we came back tonight and had a huge win. You got the prize as the best player in your team, you scored 2 goals. The second goal was like a Christmas gift for you. Yeah, I got lucky out there. You know, I got 2 lucky goals. I probably should have scored earlier on the good chances I had, but my line mates did a good job and got me the goals. If I can ask, what our team missed over your team? I think just we got the better luck tonight. You know, we scored on our chances. Our goalie played great tonight. He made some great saves, and we're lucky to get a few by your goalie. Thank you very much. Yeah, thank you. Tikai vakar Rīgas Dinamo sastāvam tika pieteikts pieredzējušais Latvijas izlases uzbrucējs Aleksandrs Jirofējevs. Patrenējies tikai pāris treniņus kopā ar Rīgas Dinamo puišiem. Jau šovakar viņš vilka spēles kreklu ar 23. Numuru un devās laukumā. Diemžēl debija nesanāca, kā bija cerēts. Par zaudējumu iemesliem un viņa debiju Rīgas Dinamo sastāvā pēc spēles lūdzām komentāru tieši viņam. Ну, во-первых, поздравляю с дебютом в Рижском «Динамо». Как себя чувствовал? Только 2 дня прошло, и сразу игровая майка и налет. Спасибо за поздравления. Немножко тяжеловато. Давно не играл, как бы приходится быстро входить как бы, в ритм игровой. Но так, в общем, нормально. Но, к сожалению, в твоем дебютном матче Рижская «Динамо» второй раз за неделю проиграла Словану. Тебе, может, так виднее было, что не хватило для получше игры сыграть сегодня? Да немножко везения не хватило, и как бы в обороне построже немножко сыграли бы. Может, какие-то бы голы бы не пропустили бы. Так бы могли выиграть бы. Какой настрой сейчас на пятничную игру? Конечно, выиграть. Другого настроя не может быть. Спасибо. Nu jau daudzās kontinentālās hokeja līgas komandās spēlē bijušie Rīgas Dinamo spēlētāji. Pirmdien, kad šeit viesojās Minskas Dinamo, laukumā mēs redzējām Metu Elisonu un Paulu Šehura. Šovakar Slovan rindās ar 43. Numuru spēli aizvadīja Tomašs Surovijs. Pēc spēles viņš dalījās iespaidiem gan par aizvadīto spēli, gan par laiku, ko viņš pavadīja kopā ar mums šeit Rīgā. It's always a pleasure to meet our ex-players in different teams versus our team, but today, 1 week, 2 wins, Slovan. What happened in the game? First of all, it's always a pleasure to come back to Riga, and I have lots of good memories about this team and city. And of course, now I'm playing for a different team, and I'm very happy we won 2 games with you. But first of all, it's a long season, so we gotta keep working. Today you just had a 2-minute penalty. There was a 2-minute penalty? I guess it was, so good thing we other guys killed it, and thanks for them. How does Slovan feels at the moment? You lost like 2 days ago versus SKA, and today you just need to come back. Unfortunately, you came over your ex-team. Yeah, but today was a great game for us because after the big loss in St. Pete, we needed to bounce back, and we are glad we did it. Thank you very much. Thank you too. All right, nice to meet you. Rīgas Dinamo aicina nenolaist deguns arī jums, cienījumie līdzitēji, un turpināt atbalstīt mūsu komandu klātienē šeit arēnā Rīga. Ar spēles atbalstītāju Turki Šērlens šovakar viens no līdzitējiem aizlidināja sevi stādēties priekšā uz San Francisco. Piektdienas spēle būs dzimšanas dienas balīšu spēle, un ja tieši tev 10. oktobrī ir dzimšanas diena, tad sūti pieteikumu uz mana dzimene @dinamo.eu, iegūsti ielūgumu sev un ar 30% atlaidi varēs uzaicināt savus viesus kopā Rīgas Dinamo nosvinēt balīti piektdien 10. oktobra vakarā. Mēs turpināsim atbalstīt Rīgas Dinamo, un gan jau visi kopā mēs pārtrauksim šo zaudējumu sēriju, un veiksme uzgriezīs mums savu smaidīgo vaigu. Ar mani Simpsons, Mārcis Krasovskis, kā vienmēr priekš jums Dinamo TV.